Re, viss ēters ir te! Un tieši no Bahmutas, kur par katru cenu mēģina ieņemt Krievijas armija, nākamais stāsts. Bail, bet cerība mirst pēdējā un gaidām, kad uzvarēsim. Tā Latvijas televīzija saka cilvēki, kuri vēl palikuši Bahmutā Donetskas apgabalā. Par viņu ikdienu un cerībām Ginta Amoliņa un Ingus Graudiņa reportāžā no Bahmutas. Zaļajos toņos ieturētais ar sarkano sirdi uzraksts "Es mīlu Bahmutu" piebraukšanas pilsētā joprojām neskarts. Bet Krievijas spēku intensīvi apšaudīta, pūstījumi ik uz soļa. Doņeskas apgabala Bahmuta joprojām Ukrainas spēku kontrolē ir kļūsi par spoku pilsētu. Krievijas armija praktiski ir Bahmutas austrumu pievārtē, pastāvīgi dzirdami sprādzieni. Šis daudzstāvnams sagrauts nesen. Viens stūris nograuts pavisam, nomelnējuši uz leju sabrukuši starpstāvu betona pārsegumi. No tiem joprojām ceļas dūmu strūkla, gaisā jūtams degums. Skatam atklājas dzīvokļu iekštelpas. Tepat blakus kaimiņu mājā dzīvo Nadežda. Viņa atnāk uz savākt zarus ugunskuram. Stāvta praktiski katrā kāpņu telpā palicis tikai pa cilvēkam, pārējie aizbraukuši. Viņa savā kāpņu telpā vienīgā ar dēlu, meita Harkivā, taču pie viņas vismas pagaidām nav devusies. Дочка зовёт, там ребёнок маленький, 5 лет вчера исполнилось, а я даже не могу поехать. Meita sauc un sauc, mazs bērniņš, vakar 5 gadiņi palika, bet es pat nevaru aizbraukt, man bail. Iekrampējos savā dzīvoklī un viss, nekur no vietas nekustos. Baidos, nezinu, kas būs tālāk. Vēl pacietīsim, ūdens elektrības nebija. Elektrība parādījās, bet tiesa tagad atkal pazudusi, bet sola rīt atjaunot, ūdens ir. Tā ka viss labi. Slava Ukrainai! Tā ka viss labi. Slava Ukrainai! Nadežda zarus savelk čupā pie paštaisītas ķieģeļu plītiņas mājas priekšā, kurā uguns no netālā sprādziena vietā savāktiem zariem silst apmeldnējusi Teikanna. Ēdiens no humānās palīdzības piegādēm, ka šajā pilsētā, tā kā pie frontes un īpaši bīstama, nav tik biežas kā vietās attālāk. Gaidot stipru melno tēju, uz brūna čemodāna sēž Aleksejs. Te jau ir bīstami būt. Māju taču redzējāt. Ceru, ka viss būs normāli. Mūsējie uzvarēs. Cerība mirst pēdējā. Neko citu nevar darīt, kā cerēt. Lielākā daļa iedzīvotāji aizbēguši. Vēl palikušajiem jādzīvo pastāvīgās briesmās. Aizvadītajā nedēļas nogalē Bahmutā bojā gājuši vēl vismaz divi cilvēki, liecina apgabala vadības publicētā informācija. Motivācijas šeit palikt ir dažādas. Citi nebrauc prom, jo paliek šeit palīdzēt citiem, kā kickboksa treneris Leonīts. Žģiom, šo būt mīr. Gaidām, ka būs mirs, ka mēs uzvarēsim. Mēs nepadosimies līdz pēdējiem. Tagad eju pensionāri apraudzīt. Nesu paēst un ziedus. Sievietei 81 gads. Vairāk nekā 40 gadus strādāju par kickboksa treneri. Pagaidām neesmu sevi atradis morālas tiesības aizbraukt. Palīdzam cilvēkiem. Gan maizi izkraujam, gan veciem cilvēkiem nesam. Tagad visi tilti sašauti, bet tur maize kaut kā jāaiznes. Ne visi ir jauni, tur arī veci dzīvo. Krievija jau kopš iebrukuma apšaudījusi Bahmutu, taču uzbrukumi krietni pastiprinājās vasarā, pēc tam, kad Krievijas karaspēks okupēja Severodonecku un Lisičānsku. Tagad Bahmuta kļūsi par vienu no galvenajiem mērķiem Donbasā. Krievija jau nedēļām apšaudījusi Bahmutu, tomēr tai šo pilsētu joprojām nav izdevies ieņemt. Bet pilsētā ir daudz pūftījumu, tā tiek apšaudīta ikdienu, un tiem, kas šeit vēl palikuši, nāks dzīvot ļoti smagos apstākļos. Ginca Moliņš, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Bahmutas, Ukrainā.